dzimtās zemes kūstošos sniegus un dzimtās zemes sauli pirms 90 gadiem pirmo reizi ieraudzīja Vilhelms Purvītis. Un vēlāk, kad ierunājās viņa neparastās gleznas, tās teica: Latvija, tu esi skaista. Man Purvītis pamatā asociējās ar ļoti izdarīgu cilvēku, ar netradicionāli domājošu cilvēku, ar ļoti talantīgu mākslinieku. Un, kas ir svarīgi īpaši šodien, ka viņš arī mācēja promotēt to savu mākslu, viņš mācēja pasniegt to savu mākslu, viņš mācēja viņu arī pārdot, viņš mācēja radīt pieprasījumu par savu mākslu. Kā tāda personība, es teiktu, ka viņš ir viena no centrālām Latvijas kultūras personībām neapšaubām. Jā. Viņš pieder pie tiem cilvēkiem, kas veido nācijas tādu mugurkaulu. Purvītis, nu, viņš ir izteikts ainavists. Purvītis ir izteikts ainavists, mākslinieks, tātad, kas savu izglītību profesionālo ir iegūst 19. Gadsimta beigās. Protams, visi tā laika strāvojumi viņam nav bijuši sveši, gan mēs runājam par šīm impresionisma, kā saka, ietekmēm, tālāk arī viss šis simbolisma periods tomēr, ja, kas varbūt Purvītim nav tik spilgti izteikts, bet tas pastāv tomēr, bet tik un tā viņš savā darbībā vienmēr ir spējis saglabāt. Nu, šie dabas motīvi ir vienmēr bijuši ļoti skaidri nolasām, ļoti skaidri, kā saka, saprotam cilvēkam. Bet es tomēr gribētu teikt, ka Purvītis, viņš nav tāds, kurš to dabu ir tā, nu tā gribējis tā, ja tā mēs varam teikt, tā apčubināt, tā apmīlēt vai kas. Viņš vienmēr manā skatījumā ir skatījies tomēr ar zinām distanci un ar tādu vēsu loģisku prātu. Es Purvītu uzskatu par Latvijas mākslas aizsācēju, ka viņš tomēr ir manā skatījumā pār Rozentālam, pār Valteram. Purvītis ir tas, kas asociējās ar Latvijas un latviešu mākslas pirmsākumiem. Ja? Viņš ir izcilnieks. Mēs līdz šim Purvīti neesam skatījuši kā tādu klasisku simbolistu, vai ne? Un viņa tās ainavas pirmajā momentā liekas šķietina tāls no šī kanoniskā simbolisma. Simbolisms pirmām kārtām ir figurāla kompozīcija virziens ar šiem mitoloģiskiem sižetiem un tēliem, ar tādu īpatnējo šo ezotērisko saturu, ar zinām tādu misterijos noskaņu. Un cik tālu Purvītis varbūt tuvināms šāda veida simbolismam. Purvītis ir uzskatījis, ka par savu īsto tādu ritīgu autoritāti Pols Sezānu. Ja? Nu, tātad Pols Sezāns, tas ir tas, kurš mums ir tiešām šis kompozīcijas arī meistars ļoti, ļoti skaidrs un tāds it kā vienkāršs, bet tai pašā laikā ļoti, ļoti racionāls. Un Purvītis arī, un viņš radot šos ainavas motīvus, viņš it kā runā par kaut kādu, viņš tos paceļ tādā kaut kādā virsvērtībā, un viņš runā par tādu vispārināto ainavu. Apstādināt dabu tajā mirklī, ka tas tā kļūst par mākslu. Tas ir tā meistara uzdevums, un Purvītis, man liekas, meistarīgi prātā notvert šo vienīgo mirkli. Simbolis interesē brīvā daba. Brīvā daba. Ne, un šīs brīvās dabas tādi mūžīgie procesi, cikliskie procesi, teiksim, gadu laiku mija, dienas laiku mija ar attiecīgām gaismām, noskaņām un tā tālāk. Ne, un šeit uzreiz Purvītis ir aktuāls. Purvītis ir, man liekas, no sniega gleznotājs, viņš ir manā skatījumā numur viens. Tāpat tās tā pavasara vēsuma vai tā pavasara dzidrā gaisa, jā, un tās sajūtas radītājs. Mēs zinām viņa vai ne tos motīvus, viņš labprāt gleznoja dažādas gadu laikus, sevišķi pavasaras, vai ne ar šo kūstošo sniegu ledu, ar visiem šķīdoņiem, ar
paliem, tālāk ar, nu, es nezinu, par ziedošiem kokiem. Un savukārt pārējais gadu laiks, teiksim, ar ūdeņus viņi interesēja. Nu, vasara arī, protams, pēc cik toreiz mākslinieks strādāja plenērā, un tad, nu, vasara bija izdevīgs plenēra laiks. Bet, nu, zīmīgi, ka viņi interesēja ne tikai vasara, ziema nepārtraukti viņi interesēja. Mēs stāvam šobrīd pie šīs te ap 1910. Gada gleznotā spurvīša ainavas, kas saucās, kurai viens no nosaukumiem ir Maestoso. Un šeit es varētu, mēs varam runāt par to, ka šajā ainavā Vilhelms Spurvītis ir radījis tādu sintezētu Latvijas tēlu. Jo ne par velti mēs reizēm esam dzirdējuši sakām, kad brauc, teiksim, par Latvijas laukiem un saka, ah, kā Vilhelms Spurvītis būtu gleznojis vai redzējis to sižetu. Tad mēs varam runāt par to, ka šajā viņa darbā tīri simboliskā nozīmē. Šis darbs pārvēršās, šī dabas ainava pārvēršās par, nu, tādu simbolisku Latvijas tēla kvintesensi. Un šeit mēs varam, nu, sasiet kaut kādu kopā šo saiti ar šo simbolismu arī, kur daba kļūst par cilvēka un arī varbūt plašākas kaut kādas, nu, sabiedrības daļas, tādu dvēseles izteicēju. Spurvītis līdz 1906. Gadam viņš jau, nu, praktiski tikai kaut ko tādu arī gleznoja. Pilsēta viņa vēl neinteresēja. Nu, bija tādas piepilsētas ainavas, bet, nu, tās nav tik būtiskas. Viņš vēlējās tikai tēlot šo dabu ārpus pilsētas. Un pat cilvēku figūras tur nebija biežas. Jā. Tas mākslinieku uzdevums jau ir parādīt skatītājiem to, ko bieži vien neievēro, ja? Skatāmies uz to pašu bērzu birzi, bet mēs varbūt domājam, kā pavasarī dabūt ārā no tā bērza sulu. Bet šajā gadījumā Purvītis domā par gaismu, viņš domā par ritmu. Vispār tiek uzskatīts, ka Purvītim ir ļoti saudabīgs gleznās šis triepiens, ja, pēc kuras, starp citu, kuru, kā man ir zinātāji teikuši, ka praktiski vienmēr varētu atšķirt, vai tas ir viltojums vai nav, jo tas, kurš, nu, atšifrētu to kā Purvītis to triepienu veido, tad tas būtu vinnētājs, bet man jau šķiet, ka daži ir atšifrējuši. Purvītis, kurš gleznoja reļu, kur kas mūsdienās varbūt ir mainījies ar akrīlu jeb kādām citām glezniecības tehnikām, bet eļļai ļoti svarīgs ir šis pārliecinošais triepiens, kuram ir robeža. Un ja triepiens ir uzlikts biezi, viņš met ēnu atkarībā no apgaismojuma, un tā ēna rada ritmu. Tad jau viņš arī gleznoja tās savas slavenās zigzagu upītes un kūstošos sniegus, un tos arī varēja redzēt visus, nu, juristu, ārstu, valsts ierēdņu ģimenēs. Viņam bija rinda, un ne visu viņš pārdeva. Tur atkal parādās tas viņa kolekcionāra aspekts, ja, ka viņš jau sapņoja par savu muzeju, viņam tāds varētu būt tieši viņa kolekcijai, un viņš labākos darbus atlika. Purvītis jau arī bija brīnišķīgs pasniedzējs, man liekas, viņš bija ar studentiem vienmēr atvērts, tolerants. Viņš izprata to visu, jo viņš pats nāca tomēr no samērā trūcīgas ģimenes. Viņš sasniedza to visu saviem spēkiem. Viņš negāja vieglāko ceļu. Mēs jau kā sākumā teicu, viņš bija tāds patiesi self-made man. Tāds cilvēks, kas pats sevi izveidoja. Līdz ar to viņam arī bija tiesības
un iespēja būt godīgam pret citiem jauniešiem, jo ja uz akadēmiju tu ej dēļ aicinājuma, ka tu savādāk nevari, tad tu veidojies par mākslinieku. Ja tu ej uz akadēmiju, ka nu, tas tā kā smuka vieta, kur parādīties, nu, tad tu štums no mākslinieka. Šī ēka ir celta 1905. Gadā, kā Rīgas pilsētas mākslas muzejs. Un ēkas arhitekts un arī muzeja pirmais direktors bija Vilhelms Neimans. Un Vilhelms Neimans bija tas, kurš projektēja šo muzeju un izveidoja šo muzeju pēc saviem priekšstatiem, kādam vajadzētu būt muzejam. Muzejam ir jābūt mūzu templim. 1918. Gadā Vilhelms Neimans aizgāja mūžībā. Tad Rīgas pilsēta vadība meklēja nākamo vadītāju. Tik uzaicināts Vilhelms Purvītis šo amatu ieņemt, jo viņš vadīja Rīgas pilsētas mākslas skolu, bija vadījis arī. Un, protams, viņš bija zināms kā gleznotājs. Tad, kad viņš sāka šeit darbu kā direktors, latviešu mākslinieku darbi muzeja kolekcijā šeit bija nedaudz pāri desmit. Teiksim, ap desmit tikai, ja. Vilhelms Purvītis iesāka ar to, ka viņš strikti paziņoja, ka ir nepieciešams izveidot un komplektēt latviešu mākslas, kā saka, nodaļu muzejā. Jo viņš saka, brauc tagad, mēs esam jauna neatkarīga valsts, brauc ārzemnieki, sāks braukt ārzemnieki, ko lai mēs stāstam par Latvijas mākslu, ko lai mēs stāstam par Latvijas kultūru, ko lai mēs rādam, mums nav ko rādīt. Un tas bija viņa mērķis. Un praktiski var teikt tā, ka ārzemju mākslas darbi tā viņa vadības laikā ļoti minimāli tā kolekcija papildinājās, salīdzinoši maz tika. Praktiski iepirkti gandrīz nemaz, bet tikai dāvinājumi ienāca, kas tika ņemti pretī. Un savukārt tātad latviešu mākslas kolekcija papildinājās 20 gadu laikā apmēram par 600 darbiem. Rīgas pilsētas mākslas muzejā toreiz bija šīs izstāžu telpas un nu, tika rīkotas izstādes un ļoti daudz izstādes tika rīkotas. Viņš pieņēma arī lēmumu sarīkot Rīgā šajā muzejā 1920. Gadā Rīgas mākslinieku grupas pirmo izstādi. Tā izstāde aizgāja ar milzīgu tādu furoru. Jo tas bija, protams, kaut kas pilnīgi jauns, šie modernistiskie tā laika meklējumi jaunajiem māksliniekiem, kur viņi, nu, kā saka, noliedz šīs te tradīcijas, to nu, kā saka, aizejošo mākslas metodi, ja tā varētu teikt, šo realistisko līniju, un jau skatījās, teiksim, franču mākslas un šo kubistisko eksperimentu un konstruktīvo eksperimentu virzienā. Un šo izstādi sarīkoja, un tas ar to jau bija grūti samierināties, bet tad bija tas, ka vēl no šīs izstādes gan Rīgas pilsētas mākslas muzejs nopirka 8 darbus no šiem māksliniekiem, un toreiz Rīgā jau paralēli pastāvēja arī valsts mākslas muzejs, kas atradās Rīgas pilī. Tas muzejs arī nopirka darbus no šīs te jauno mākslinieku izstādes, šīs te Rīgas grupas pirmās izstādes. Nu, tad tas izraisīja pietiekami lielu skandālu vietējā, teiksim, mākslas vidē, pret ko ļoti iebilda, nu, ja tā var teikt, Pēterburgas mākslas akadēmijas jau, teiksim, tādi nopietnie no akadēmiķi beidzēji. Purvītis bija ļoti neordināra persona, jā. Viņš jau paņēma arī Kārli Padegu pie sevis darbnīcā, ka visi kratējās no viņa vaļā. Zariņš vispār nevarēja viņu laikam ciest un nezināja, ko viņu darīt. Bet Purvītis pateica, ka šitām puisim talants ir visās kabatās. Purvītis esot prasījis vienmēr atļauj savienot šos abus amatus. Ja. Jo nu, viņam arī bija tas trešais, ka viņš bija atbildīgs par ārzemju izstāžu organizēšanu. Viņš bija gandrīz visu latviešu mākslas izstāžu ģenerālkomisārs ārzemēs, kas tika rīkots 30. Gados. Un Vilhelms Purvītis, nu, kā saka, visu to mākslas tādu veidu, tādu to dzīvi, viņš kaut kā pāraudzīja un turēja savās
savās rokās. Kāpēc Purvīts bija šis kurators? Tāpēc, ka Purvīts ir personība, kurām daudz ierēģi nerunās pretī, kas ir ļoti svarīgi. Un tas ir apbrīnojami, ka mākslinieks, kas ir mūsu, varētu teikt, ģēnijs, bija arī šis lietu sakārtotājs šajā reālajā pasaulē, kur salikt lietas noteiktā kārtībā, lai vispār viss notiktu. Visus 20-30 gadus viņš bija kā direktors šeit strādāja, un viņu atbrīvoja jau no darba, atkal jau 40. Gadā, jau padomju režīma laikā jau viņu atbrīvoja no darba. Un 1944. Gadā viņš tātad emigrēja, viņš dodas uz Vāciju. Tur ir tas ļoti nelaimīgais un skumjais stāsts par to, kad kaut kur paralēli viņa braukšanai, kaut kur paralēli ceļo ap 500 viņa gleznas, kuras, diemžēl, nesasniedz mērķi un ir praktiski mums zudušas. Un tas ir ārkārtīgi slikti, jo ar Purvīti vēl ir tas, ka viņš nevisai labprāt pārdeva, starp citu, arī savus darbus, tos labākos, ko viņš uzskatīja par labākiem. Un tas, ka viņš mākslu prata vērtēt, tas ir nenoliedzami, jo viņš to rāda visa viņa, teiksim, darbība arī kā muzeja direktoram, jo viņš tā nekļūdīgi tās labās vērtības lietas prata saskatīt. Un viņš bija iecerējis, ka viņam tiks veidots muzejs pašam. Un ka viņš veidos, kur viņš piedalīsies arī tā muzeja veidošanā, un praktiski viņš tos darbus ļoti pieturēja, tos labos darbus. Un, diemžēl, tie ir tie, kas arī ceļoja prom uz Vāciju, un kas ir gājuši pazušanā. Purvīts, diemžēl, viens no tiem retajiem māksliniekiem, kas emigrējot, visi jau zaudēja kaut kādu savu to statusu, bet viņš, man liekas, reāli nokļūt trūkumā. Mēs varam runāt par to, vai nacionālais saglabājās, vai mēs tagad visi kļūstam ļoti internacionāli un tas globāli, tiekam globalizēti. Caur Purvīti mēs atgriežamies pie savām saknēm. Ja? Un tāpēc arī šīs balvas nosaukums ir Purvīšu vārdā, jo tās ir mūsu saknes, tie esam mēs. Ja? Un kā labāk to var pateikt, kā ņemot šo Purvīšu vārdu balvas pamatā kā nosaukumu. Jo arī Purvīšu balva jau ar ko nodarbojas. Viņa jau nodarbojās ar Latvijas laikmetīgās mākslas dokumentēšanu. Tas ir ne jau tā balva ir svarīga. Tā nauda, tas ir pakārtots jautājums. Māksliniekam varbūt par to ir prieks. Bet svarīgākais, ka mēs 10 gadi jau dokumentējam Latvijas mākslas ainu. Jo līdz 2007. Gadam tā aina bija, bet viņa dokumentējās fragmentāri. Kaut kādos rakstos avīzēs, kaut kādos televīzijas pārēdās, kaut kādās intervijās. No 7. Gada beigām visas daudz maz nozīmīgās izstādes tika skatītas, vērtētas, dokumentētas, izsvērtas un labākās no tām nokļūt tālāk līdz finālam. Ja? Un tad tika pasniegt Purvīšu balvu. Lai šodien tirgot mākslu, nepietiek būt tikai labam māksliniekam. Tev ir jābūt arī, zināmā mērā, šoumenim. Tev ir jāspēj par to runāt, komunicēties, būt Facebookā, Instagramā, dalīties. Tev jābūt aktīvam. Ja? Purvīts veiksmīgi neizmantojot tā laika sociālo tīklu nebija, bet viņš ļoti lieliski jau tika ar šiem darbiem galā, kad pieprasījums uz viņu darbiem vienkārši bija milzīgs, jo vienā periodā katras labas maisēmniecības labais tonis bija Purvītis tā kā redzamākajā vietā. Ja?
Šodien no Purvīša darbu pavasarīgā strauta nāk smilties Daili mūsu laika biedrs. Tāpat kā kādreiz, lielais meistars to smēlās no dabas. Ja mēs Rozentālu cenšamies nosaukt nu, kā figurālistu, kāpēc tās latviskās dzīves rādītājs, tad man liekas, ka Purvītis ir tieši tās Latvijas dvēseles, Latvijas kā vietas, Latvijas kā zemes, kā teritorijas, kā tā kaut kāda transcendentālā parādītājs, jo tajās viņa gleznās ir šīs transcendentas elementas. Ja tu viņām stāvi un es jūtu kaut kādu tādu svētsvinīgumu pie tiem darbiem, ja, ka tu paskaties uz to majestozo pavasari, ja, vai paskaties uz kādiem viņa ķeizardāras kūstošiem sniegiem vai Latgales ceļu, ja, un tu jūti, nu, tas ir tavs.